Re, viss ēters ir te! Bet Krievijas resursi ir pietiekami, lai Ukrainā vēstu ilgu karu. Tāpēc ir svarīgi, lai rietumi neatslāptu palīdzības sniegšanā. Tā šorīt intervijā Rīta Panorāmā sacīja ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Uz jautājumu, cik ilgi varētu turpināties Krievijas terorisms Ukrainā un iedzīvotāju slepkavošana, ārlietu ministrs atbildēja ar pretjautājumu, cik ilgs laiks bija vajadzīgs, lai apturētu Hitleru. Cik ilgi tas turpināsies? Cik ilgs laiks bija vajadzīgs, lai apturētu Hitleru? Vairāki gadi, diemžēl. Mums tas var patikt, mums tas var nepatikt. Un šeit arī, jā, ir situācija tāda, ka Krievijai neizdevās uzvarēt Zibenskarā. Neizdevās ieņemt ne Kijevu, ne pakļaut Ukrainu. Tā ir tā pirmā jau ļoti labā ziņa, ko mēs dažreiz pat sākam nenovērtēt. Tā sliktā ziņa, Krievijas lielie resursi ir pietiekami, lai vestu ilgu karu. Un uz ko Krievija cer? Krievija cer uz pirmkārt rietumsabiedrību nogurumu, lielā mērā arī ietekmējot sabiedrisko domu. Mums pašiem ir ziema priekšā, protams, ne tāda, kāda draud Ukraiņiem. Jā, mums būs augsti rēķini, mums būs daudz un dažādas problēmas jārisina, bet es domāju, ka mums tas siltums un tā elektrība viss caur ziemā būs, un mēs tiksim cauri diezgan salīdzinot ar Ukraiņu viegli, bet, protams, arī nebez grūtībām. Otra lieta ir tas, ka šobrīd mēs tiešām mudinām un tiešām, ja paskatās tīri finansiālā izteiksmē un arī piegādāto ieroču izteiksmē, mēs tiešām mudinām un darām visu, lai palīdzētu Ukrainai izkarot to karu. Bet mēs vienmēr esam arī brīdinājuši, ka diemžēl tā nav filma, kur pusotras divu stundu laikā tu noskaties ar aizrautu elpu, notikums un beigās viss ir labi. Tas, diemžēl, var prasīt ilgu laiku. Mums galvenais ir neatslāpt, turpināt. Vismaz Latvijas uzdevums kā nelielai valstī turpināt darīt visu, lai lielo Eiropas un NATO valstu uzmanību un palīdzību nepārtrūktu, lai tā turpinātos. Un, kā es teicu, lai Ukraiņiem palīdzētu ne tikai militāri, bet šobrīd arī finansiāli un domāt, nezinu, par papildus ģeneratoru piegādu, par tādām lietām, kas varbūt nebija aktuāls vēl pirms divām, trim nedēļām.